Labvakar, cienījamie televīzijas skatītāji! Jūsu televīzijas ekrānos Kurzemes televīzijas sagatavotais ziņu izlaidums. Studijā Liāna Kjudelīte. Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Ventspils filiāli atrodas nebeidzamas attīstības stadijā. Patstāvīga mediķu darba apstākļu uzlabošana un kvalitatīva pacientu ārstēšana ir vieni no slimnīcas vadības mērķiem. Ievērojams ieguldījums medicīnas attīstībā Ventspilī ir no pašvaldības, kura piešķir finansējumu medicīnas iekārtu iegādēji. Ziemeļkurzemes reģionālās slimnīcas Ventspils filiāles operāciju blokam otorinolaringoloģisko operāciju veikšanai iegādāts jauns mikroskops. Iekārtu darbā jau izmanto ārsts Kalvis Straukmanis. Pamatā domās priekš auss ķirurģiskā manipulācijām. Nu, tas, ko mēs patreiz darām, mēs mikroskopu izmantojam, lai ievietotu impanastomijas caurulītes ausīs. Parasti tie ir bērni, bet reizēm gadās arī pieaugušie. Gadījumos, kad bērnam ir konstatēts šķidrums bungdobumā, ja šķidrums tur ir ilgi, teiksim, ilgāk par 4 vai 6 mēneši, ja, nu, tad principā tā manipulācija ir vajadzīga, lai novērstu tur tālāku komplikāciju veidošanos, kronisku vidusausiekais un attīstību. Iepriekš operāciju veikšanai tika izmantots vecais 90. Gadu tipa mikroskops. Jaunā ierīce ļauj pielāgot fokusu attālumu un tā ir tik universāla, ka to var izmantot arī citu specialitāšu ārsti. Mikroskops ir nopirkts ar perspektīvu. Redzat, te ir divas lēcas. Viena ir 20 cm ir domāta acīm, ja, bet te var arī pārlikt 40 cm. Tas ir domāts arī balsens ķirurģijā. Tā kā principā ar perspektīvu, ka var attīstīt arī balsens mikroķirurģiju. Ja, var veikt, būtībā tas ir ļoti ērti, ja, jo mikroskops dod palielinājumu. Un atšķirībā no endoskopa, teiksim, ir abas rokas brīvas, nav jātur vienā rokā endoskops. Var operēt skatoties mikroskopā un ar abām rokām strādāt. Jauno mikroskopu var izmantot arī deguna un balsens operāciju veikšanai. Salīdzinot ar veco, tas ir daudz ērtāks lietošanai. Vēl kas ir, teiksim, atšķirīgs no vecajiem, kas mums bija, te ir diezgan labi tas, kad redzat, viņam ir kāja, kas fiksē, augstumu fiksē. Kad tur pats operējošais ārsts, teiksim, var noregulēt augstumu, kas ir svarīgi. Ja nav vajadzīgs asistents, katreiz saukt, lai, teiksim, ja zūd asums, ja, tad ir viss tas statīvs, tur bija jāregulē vecajiem ar vajadzīgs bija asistents. Ja. Šeit var pats ar vienu roku viņu mierīgi noregulēt, un viņš arī stāv, viņš fiksējās. Jaunu medicīnas iekārtu iegādē Ventspils pašvaldība katru gadu atvēl 155 tūkstošus eiro. Liāna Kjudelīte, Tatjāna Saksa-Ganska, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Kopš Ventspils poliklīnika atrodas jaunās telpās, iedzīvotājiem ir pieejami tādi medicīniskie pakalpojumi kā mamogrāfija, rentgens, osteodensometrija, kuri tiek veikti izmantojot jaunākās paaudzes ierīces. Ja kādreiz, lai veiktu dažas no šāda veida apskatēm, Ventspilniekiem nācās braukt uz Rīgu vai Liepāju, tad tagad to var izdarīt arī Ventspilī. Tā ievēl celpu, aiztur neelpo. Dotajā brīdī bez tradicionālās rentgena diagnostikas būtu grūti iedomāties diagnožu noteikšanu vai to precizēšanu. Bieži vien rentgens ir visoptimālākā un efektīvākā izmeklēšanas metode. Visbiežāk rentgena uzņēmumi tiek veikti, lai novērtētu lūzumus kaulu un locītavu struktūru. Izmeklēta tādā veidā tiek arī galva, iegurnes un plaušas. Ventspils poliklīnikā šāds uzņēmums veic izmantojot mūsdienīgāko aparatūru. Iekārta ir jauna, ērti strādā, ļoti ērti. Iepriekšējā bija tāda, nu, kā teiks, proskana kabīna ar aizvērtām durvīm, kur cilvēkam īpaši tā kā gaisa trūka vai fobija bija nepatika, ja? Bet šeit ļoti ātri notiek viss. Modernā iekārte tika iegūta jaunās poliklīnikas celtniecības projekta ietveros. Galvenā jauno tehnoloģiju priekšrocība ir iespēja ar digitālā attēla palīdzību diagnosticēt pat visnelielākās izmaiņas cilvēka organismā. Rindas ir rindas kārtībā. Nu, jāpagaida, cits nāk klips, vecāks cilvēks, kuram grūtāk ir apģērbties. Protams, jāpagaida ir mazliet, bet ir tā, kad viens pēc otra. Šī ierīce paredzēta mamogrāfijas veikšanai. Ar iekārtas palīdzību iespējams iegūt, apstrādāt un saglabāt iegūtos datus. Iespējams atpazīt krūtsvēzi tā agrīnā stadijā.
Pie tam ar jauno aparatūru digitālās mamogrāfijas izmeklēšanas laikā iegūtie attēli tiek saglabāti datorā. Tādējādi var saredzēt sīkas struktūras un atklāt ļaunabīgos audzējus to sākuma stadijā. Pirms tam pacientiem jātaisbija slimnīcā vai arī kuldīgā vai kurai staisīja. Nu, šis aparāts jaunāks slimnīcā, mazliet viņi tur vecāks ir. Un arī labāk izmeklējumu var veikt nekā par slimnīcā. Mamogrāfijas un rentgena uzņēmuma iekārtas Ventspils poliklinikā tika iegādātas pagājušajā gadā no pilsētas pašvaldības finansējuma. Savukārt osteodensitometrijas iekārta kaulblīvuma noteikšanai tika iegādāta no poliklinikas līdzekļiem. Tā izmaksāja ap 23 tūkstošiem latu. Osteoporoze tā ir kaulu sistēmas slimība, kur izpaužas ar kaulu masas redukciju un izmaiņām kaulu mikroarhitektonikā. Kā rezultātā kauli paliek trausli un palielinās lūzuma risks. Slimība attīstās pakāpeniski. Bieži vien pirmais simptoms ir lūzums. Šīs bija gūžas un josteņi izmeklē tā, ka kājas pacel augšā. Augšā. Jāliek virsū uz palikņa tāda. Un tad aparātiņš ies uz šeit, kur uz nabas vietu šeit. Un tad jostas daļa, tas ir muguras lejasdaļa taisīs arī. Pagājušajā gadā izmeklēti tika 1300 pacienti, un lielākajai daļai no viņiem atklāja osteoporozi. Ja kādreiz, lai veiktu šāda veida apskati, Ventspilniekiem nācās braukt uz Rīgu vai Liepāju, tad tagad to var izdarīt arī Ventspilī. Lijāna Kjudalīte, Anita Rižika, Ina Žodziņš, Kurzemes televīzija. Pašvaldības uzņēmums Ventspils nekustamā īpašuma turpina atbildēt uz iedzīvotāju jautājumiem. Tā, piemēram, Emīlija Vinter, kas apsaimnieko Lidotā ielas numur 21 un numur 22 namus, ir noraizējusies, vai tas, ka ēkā atrodas veikals, kaut kā neietekmē maksājums par apkuru un elektroenerģiju. Ventspils nekustamā īpašuma speciālists skaidro, ka tiešām tikai oktobrī pieņems lēmums atdalīt siltumpunkts dzīvojamām telpām no komerc telpām. Viņiem atdalīja siltumu mezglus, viņiem faktiski bija atsevišķa apkuras sistēma un kopēji bija karstā ūdens sistēma. Tāpēc viņi summēja siltumus tos abas rādījumus un izdalīja uz abām mājām vienādu to maksājumu. Šogad tur pārbūvēja gan augsto ūdens ievadu, lai varētu pieslēgt karstā ūdens sistēmu Lidotai 21. Mājai un tagad viņi izbūvēja jaunu atsevišķu siltumu mezglu. Nu, atdalīja faktiski tās mājas. Tagad faktiski ar 1. Oktobru viņi sāks maksāt jau katru māju pa seviem reāliem pa seviem, vai es nesūmēs kopā abas mājas. Sākoties apkurs sezonai pieaugs arī parādnieku skaits prognozē apsaimniekotājiem. Mums ir 10 parādnieku īres maksai, kādreiz bija tikai 2. Es paprasīju Valērijam Pļiskovam, kas ir šie parādnieki. Viņš atbildēja, ka parādus piedzina īpaši apmaksāts cilvēks no pašvaldības, kas visu uzzina. Vinters kundze kautrīgi atzīstas, ka savu apsaimniekotājs darbu dar brīvprātīgi, nesaņemot īpašu samaksu vai algu. Kā jūs tiekat galā ar siltumpunktu? Tur viss ir saprotams? Man ir atbildīgais katrā kāpņu telpā. Šie vīrieši saprot labāk, bet tas ir sarežģīti. Reizēm skatos veikalu telpās ilgi deg gaisma. Šīm telpām piemērots trīsstabu dzīvoklis un vienistabu. Vēlreiz precizējumu, kā šo ēku ietekmē pirmā stāvu komerc telpas? Ziniet, kad sāku pildīt šos pienākumus, tad šim dzīvoklim bija 44. Numurs. Prasīju Valērijam Pļiskovam, ko tad tā, ja mūsu mājā ir tikai 43 dzīvokļi. To noņēma, jo telpas tiešām attiecās uz veikalu. Skaitītājs no veikala neredzam. Esmu ierosinājis atjaunot skaitītāju kāpņu telpā, lai redzam, cik patērē šis veikals. Attiecībā uz to, ka veikals, es nedomāju, ka tur ir problēmas, jo veikals maksā pēc kubatūras tev pašu tarifu. Un nevarētu būt, kad faktiski rodas kaut kādas starpības daļa, vai iedzīvotājs cies daļa veikala. Gonta Porniece, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija. Ventspils nekustamo īpašumu pārvalde vienmēr neskaidrību gadījumā lūdz vērsties eksploatācijas daļā Užavas ielā 8, bet šonedēļ nekustamo īpašumu pārvalde atgādina, ka iedzīvotāji aicināti uz kopsapulcēm. Tā šodien aizvadīt kopsapulces Brīvības ielas 32-34 namam, bet jau trešdien 6. Vakarā Ventspils nekustamo īpašumu otrā stāvu zālē,
tiks aizvedīta kopsapulce Pēterīles otrā nama iedzīvotājiem, bet ceturtdien 6. vakarā Saules ielas 2 iedzīvotājiem. Pievērsiet uzmanību, ka Pēterīlē tikšanās otrā stāv zālē, bet Saules ielē eksploatācijas daļā Ventspils nekustamo īpašumu telpās. Šī gada martā pašvaldības SIA ūdeku uzsāk realizēt projektu ūdensaimniecības attīstību Ventspilī 4. Kārtu, kā ietveros paredzēt kanalizācijas un ūdensvadu tīklu paplašināšanu rajonos, kur pašreiz nav pieejami centralizēti ūdensaimniecības pakalpojumi. Darbi tika veikti 3 pilsētas dienvidu rajonos un 9 vietās Krievlaukos. Kopumā izbūvēti 3,3 km maģistrālā ūdensvada un 3,3 km kanalizācijas tīklu, kā arī 2 jaunas kanalizācijas sūkņu stacijas. Paralēli tīklu izbūvē tika sakārtota ielu infrastruktūra, uzstādīts mūsdienīgs ielu apgaismojums un lietus ūdens kanalizācija. Kopējā projekta vērtība 2 400 000 eiro. No kura 1,5 miljonus ir Eiropas struktūra fondu piešķirtais finansējums. Rezultātā 259 cilvēki un 77 mājsaimniecības saņems iespēju izmantot centrālo ūdensvadu un kanalizāciju. Vēlmi pieslēgties centrālajiem tīkliem izteikušas 56 mājsaimniecības. Uzņēmums ūdekā aicina tos, kuriem ir vēlme saņemt šos pakalpojumus, vērsties iestādes tehniskajā daļā. Jau ceturtā kārta, ko mēs tagad stāstījām, mums bija, mēs varējām izmantot daudz vairāk naudas, nekā priekš mums bija plānots, tāpēc, ka citas pašvaldības nebija gatavas, tehniski projekti nebija gatavi un nebija arī viņiem gatavi finansēt, līdzfinansēt šo Eiropas naudu. Mēs to varējām, tāpēc mēs lielu apjomu izdarījām, un tagad piektā kārta atkal palikusi nauda Latvijā, un nav kas viņu paņem. Nu, tad mēs viņu paņemam, mēs plānojam daļēji labie kārtot, tie rajoni ļoti iekškvartāls, tie rajoni lieli, viņi nevar būt uzreiz. Tad daudz dzīvokļu rajons starp Embūtes ielu, Ugāles ielu un Celtnieku ielu, tur tāda tranzīta iebrauktuve. Un tad Celtnieku ielas rajons blakus kur ir bērndārs, tur tad tā saucamās sarkanās bāks mājas lielā prospektā. Un vēl Stradiņu ielas arī viens iekškvartāla posms. Es gribu pasītot, ka tie ir tie posi, tāds labiekārtības iekškvartāli, kas uz zemes, kas pieder pašvaldībai. Ja? Kārtība, kādā tiek labiekārtots uz privātas zemes iekškvartāls, mums ir speciāls nolikums, un tur mēs dodam līdzfinansējumu, jo tomēr tā ir privāta zeme, līdz ar to, kas tur tiek izbūvēts, tas ir privātam jābūt. Lijāna Kjudalīte, Tatjāna Caksaganska, Andrejs Kulīgins, Ins Žodziņš, Kurzemes televīzija. Uzmanību! Uzņēmumam skatus jaunas akcijas. Līdz 28. novembrim noslēdzot līgumu par interneta pakalpojumu ar piekļuves ātrumu līdz 20 megabitiem vai augstāku, dāvanā saņemsiet rūteri. Skatus piedāvā jaunu televīzijas produktu, tematiskās paketes, kurās iekļauti 3 sporta, 4 filmu un 3 kanāli pieaugušajiem. Līdz 28. novembrim kļūstot par kabeļtelevīzijas skatus klientu, pirmos 3 mēnešus tematiskās paketes vai kādu no paketēm var skatīties par puscenu, ja līgums noslēgts uz gadu. Savukārt, ja līgums noslēgts uz 2 gadiem, tad par puscenu varēsiet skatīties 6 mēnešus. Skatvis – mūsdienīgai pilsētai mūsdienīgs internets un televīzija. Sagaidot Latvijas Republikas proklamēšanas 96. Gada dienu, nestrādojošām politiski represētām personām, kuru dzīves vieta deklarēta Ventspils pilsētā, pašvaldība izmaksās pabalstu 42,69 eiro apmērā. Plānojam, ka varēs saņemt 340 politiski represētās personas, un pašvaldība šim mērķim ir iedalījusi 14,515 eiro. Ventspils pilsētas doma materiālā atbalsta sniegšanai šogad atvēlējis 14,515 eiro un plānos, ka pašvaldības materiālo palīdzību varēs saņemt 340 politiski represētas personas. Pabalstu varēs saņemt līdz 28. novembrim.
Sociālais dienests aicina iedzīvotājus, kuriem ir tiesības saņemt šo pabalstu, rakstīt iesniegumu pabalsta saņemšanai bankas kontā. Lai to saņemtu, jāaizpilda iesnieguma forma, kas pieejama sociālajā dienestā Raiņa ielā 10 vai dienesta filiālē Pārventā Talsu ielā 39. Nestrādājušās politiski represētās personas pabalstu varēs saņemt arī sociālā dienesta kasēs. Savukārt pabalstu mājās sociālā dienesta darbinieks piegādās tikai tiem iedzīvotājiem, kuri veselības stāvokļu dēļ paši nevar ierasties sociālajā dienestā. Par pabalsta izsniegšanas nepieciešamību dzīves vietā iepriekš ir jāinformē sociālais dienests, zvanot pa tālruni 636-0-1210. Ventas kreisajā krastā dzīvojošiem vai 636-630-01 Pārventas iedzīvotājiem. Gadījumā, ja nav iespējams piezvanīt, tad informāciju var sniegt arī ar citu personu starpniecību. Latvijas karavīru un Latvijas varonīgāko cilvēku piemiņas diena tiek svinēta 11. novembrī, tā tiek dēvēta par Lāčplēšu dienu, un arī Ventspilī programma nogara rīta līdz vēlam vakaram. Tā sāksies jau no 11, kad digitālajā centrā ir iespējams nofotografēties īpašā Lāčplēšu dienas fotostūrītī. Tas ir bez maksas, un izdarīt to jūs varat līdz pat 5 pēcpusdienā. Otrdien galvenajā bibliotekā visi tiek aicināti uz tikšanos ar populāro Latvijas radio žurnālistu Eduardu Liniņu, kā zinām, viņš ir komentētājs politiskos jautājumos. Pulkstens divos kultūras centrā izrāde karavīrs, kas apvieno leļu un kustību teātri, latviešu kultūru un akademisko mūziku. Šī izrāde ir bez maksas. Bet par ģerboņu tapšanu stāstīs vēsturnieks Armands Vijups, jāpaklēsiet muzeju otrdienu 17.30. 11. novembrī. Bet jau stundu vēlāk 6. vakarā Zemessardzes 46. Bataljona svētku brīdis tiks uzņemti jaunie biedri pašā pilsētas centrā Rāclaukumā. Muzicēs arī pūtēja orķestris, lepni aicināti kā skatītāji visi Ventspilnieki. Mazliet vēlāk, pēc 15 minūtēm, sāksies lāpu gājiens no Rāclaukuma uz Mežu kapiem, kurā piedalīties arī aicināts ik viens. 7. vakarā piemiņas brīdis Mežu kapos pie Baltā krusta muzicēs pūtēja orķestris Ventspils. Šajā pašā laikā 7. vakarā, 11. novembrī, Jūras vārtos aizsāksies koncerts Manai dzimtenē ar tādiem solistiem kā Viktors Lapčēnoks, Samanta Tīna, Aija Andrejeva, Andris Ērglis un citi. Skanēs Raimonda Paula mūzika, Ulda Stabulnieka, Mārtiņa Brauna, Zigmāra Liepiņa, Valda Zilveru un citu komponistu skaņdarbi. Bet Reņģidārzā 8. vakarā sāksies vēl viens bezmaksas pasākums. Notiks uguns zīmes veidošana. Tā tiks aizvadīta kopā ar folkloras kopu laipa, tātad 8. Reņķidārzā. Bet Lāčplēšu dienu Ventspilī noslēgsies 9, kad Ventspilī augstskolās studenti sapulcēsies uz dziesmu vakaru. Tas notiks augstskolas pirmā stāva foijē. Šodien aizvadīta tradīcijām bagāta diena Mārtiņa, tādēļ īpašs sveiciens visiem šie vārda lietotājiem. Šodien daudzās mājās tiek pieminēti Mārtiņi. Pēc saules kalendāra Mārtiņa diena iezīmē viduspunktu starp rudens saulgriežiem Miķiļiem un ziemas saulgriežiem Ziemassvētkiem. Mārtiņos beidzas veļu laiks un Mārtiņos ir čigānos, ēd zosi vai gaili. Ko nozīmē iet čigānos? Tas tāds kā latviešu Helovīns vien ir. Mārtiņa dienas vakarā vīrieši apvilka kažoks uz otru pusi, apjoza tos ar salmu jostām un gāja pa ciem bērnus baidīt, lai tie klausītu savus vecākus. Bet jaunekļi pārģēbās un steiga apkārt dāvanas lūgdami, kuras tad visi kopīgi kompānija arī notiesā. Mārtiņos iet čigānos, lai varētu sevi izrādīt un arī apskatīties tās mājas, kur varbūt citādi nav iespējams iekļūt. Mārtiņos pareģoja arī laiku. Ja Mārtiņa diena ir miglaina, tad ziem būs slapja un silta. Ja ap Mārtiņiem kokiem vēl ir zaļas lapas, tad vasaras svētkos to būs ļoti daudz, tātad silts pavasaris. Ja ap Mārtiņiem ir skaidras naktis, tad tādas pašas būs vasarā ap siena laiku vasaras vidū. Ja Mārtiņa dienā zosis staigā pa dubļiem, tad lieldienās būs augsts zosis iespalēdu. Bet ja nedēļā ap Mārtiņiem ir atkušņi, tad visa zima būs ar atkušņiem.
8. novembrī biedrības sieca aicinājusi pasākumu Gaismu sauca, gaisma ausa. Kalendāra atvēršanas svētku Mārtiņos nozīmē kopīgi atvērt divus Ventspili izdots gada kalendārus. Nākamajam gadam gan astroloģisko kalendāru, kurā 12 zodiaka zīmes būs uzvilkušas latviskās maskas, un starpkultūru sadarbības projektu Indiāņu gada kalendāru ar māju laiku pavadieniem. Koncertā uzstājās Ventspilniekiem jau labi pazīstamā grupa Dārdi. Ar savu balsi Mārtiņdienas sagaidīšanas svētkos priecēja arī dziedātāja Inga Korpiča. Bet latvisko masku stāstu stāstīja Raimonds Feldmanis, astroloģiskā kalendāra autori ir astroloģi Gita Priede, ritu zinātāja Gunta Saulē, māksliniece Sandra Sabīne Jaundaldere un mākslinieks Rihards Valters. Arī gada kalendārs ar māju pavadieniem ir profesionāls projekts, tapis sadarbojoties Santa Gorai, Olgai Bogdanovičai, Dagnai Ventiņai un dizainerai Līgai Delverei. Mārtiņos latviešu mājās ēd vistu vai zosi un pavada laiku minot mīklas. Lai jauks Mārtiņdienas vakars. Gonda Pūrniece, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija. Aizvadītajā piekdienā pēc rekonstrukcijas tika atklāts mākslīgā futbola laukums – Katoļu ielā. Pirmajiem gods izmēģināt jauno sagumu bija futbola akadēmijas cerība mazajiem sportistiem. Savukārt Ventspils mērs svinīgajā atklāšanā sacenties ar Latvijas čempionu vienības futbola klubs Ventspils vārtsargu, mēģinot gūt vārtus. Futbols ir sporta veids, kam netraucē nekāda laika apstākļa. Tieši tāpēc arī lietainais laiks nebija šķērslis rekonstruētā mākslīgā seguma futbola laukuma atklāšanas pasākumā. Klātesošos uzrunāja arī pilsētas mērs Aivars Lembergs, kurš novēlēja visiem, kas trenēsies uz jaunā seguma, sasniegt augstākos sportiskos mērķus. To, ka futbols Ventspilī ir cieņā, pierāda fakts, ka futbola klubs Ventspils šo sezonu noslēdz kā seškārtējie Latvijas čempioni. Tomēr pat mūsu pilsētas mērs atklāšanas pasākumā nebaidījās stāties pretī čempionu vienības vārtsargam Maksimam un Vārenko un guva arī vārtus. Jāpiebilst, ka Vārenko šogad virslīgā ielaida vismazāk vārtu un ir Latvijas virslīgas labākais vārtsargs. Es jau jaunībā spēlēju futbolu, jā. Es gan biju aizsargs un parastais pendeļus neizpildīju, bet kaut kāds iemaņa palikusi. Es vairs devītniekā iesist, tik labi nevaru, bet lejas sūrī, ko arī grūti ņemt, izrādas, ka var. Šī laukuma galvenā priekšrocība, protams, ir tā atšķirībā no dabīgā, ka var spēlēt ziemā. Notīra sniegu un spēlē. No dabīgā jau nevar spēlēt ziemā, jo tad ir pa galam tas laukums. Un otrkārt, kas ir svarīgi, šim slodzi var būt liela. Dabīgiem, tieksim, galvenais laukums, tur var spēlēt tik oficiāls spēles, trenēties tur nedrīkst, tad ir pa galam tas segums. Līdz ar to, bez tāda no laukuma vispār šobrīd moderna pilsēta nevar iztikt. Futbola laukums, kurš atrodas Katoļu ielā 40, tika paplašināts par 1 metru garumā un par 1 metru platumā, lai tas atbilst starptautiskiem standartiem. Pie tā izbūvēts arī iesildīšanās laukums un paplašināts drošības zonas. Uz paplašinātā laukuma uzklāts jauns, vismodernākais pēdējais paudzes sintētiskais segums. Un viena no tiem, kas uz tā cītīgi trenēsies, būs futbola akadēmijas cerība audzēkņi. Šie ir ilgi gaidīti svētki, galvenokārt jau bērniem. Viņi ļoti gaidīja šo jauno laukumu. Paldies Futbola federācijai un pilsētas domai. Mēs ceram, ka vēl pēc pāris gadiem nomainīs segumā arī pārvents laukumam, jo arī tur būtu laiks to mainīt, lai novērstu iespējas gūt traumas. Treniņi mazajiem futbolistiem notiek līdz ziemas sezonai. Vecākajām grupām arī ziemā 4 līdz 5 reizes nedēļā.
Šis jaunais sagums ļauj novadīt kvalitatīvus bērnu treniņus. Bumbu nelēkā, neatlec un iespējams pareizi nodemonstrēt vingrinājumus. Правильно показывать упражнения и правильно выполнять. Futbola laukuma rekonstrukcija notika ar Latvijas futbola federācijas atbalstu, kas nodrošināja ar jaunu segumu un veic tā ieklāšanas darbus. Olimpiskajam centram Ventspils projekta realizācija izmaksāja 61,067 eiro. Atklāšanas pasākumā piedalījās arī Latvijas Olimpiskās komitejas pārstāvi, kā arī Latvijas futbola federācijas ģenerālsekretārs Gita Mārtiņsona un Mācis Putnieks Kurzemes televīzija. Ventspils futbola skolas cerība trīs komandas ir noslēgušas sezonu ar bronzas medaļām Latvijas čempionātā. Ja pagājušajā gadā Sergeja Tidenberga audzēkņi iegūt tikai 7. Vietu, tad šogad jaunieši vecuma grupā U15 ir saņēmušies un kļuvuši par laureātiem. Daugavpils komandas sudraba medaļu ieguvējus Ventspilnieki pieveica divreiz. Bija iespēja iegūt augstāku vietu, taču pagaidām tas paliek kā mērķis nākamajam gadam. Ar bronzas medaļām sezonu noslēdz arī divas Igora Kičigina komandas vecumā grupā U13 un U14. U13 debitēja lielajā futbolā. Aizvadītajā gadā viņi spēlēja 8-8, taču šajā sezonā 11-11 un guva vērā ņemumus rezultātus. Ventspils futbola akadēmijā darbojas internāts, kurā dzīvo 20 jauni futbolisti no visas Latvijas. Kopumā skolā ar vienu no populārākajiem sporta veidiem nodarbojas 200 bērni vecumā no 6 līdz 18 gadiem. Uzmanību! Uzņēmumam skatus jaunas akcijas. Līdz 28. novembrim noslēdzot līgumu par interneta pakalpojumu ar piekļuves ātrumu līdz 20 megabitiem vai augstāku, dāvanā saņemsiet rūteri. Skatus piedāvā jaunu televīzijas produktu, tematiskās paketes, kurās iekļauti 3 sporta, 4 filmu un 3 kanāli pieaugušajiem. Līdz 28. novembrim kļūstot par kabeļtelevīzijas skatus klientu, pirmos 3 mēnešus tematiskās paketes vai kādu no paketēm var skatīties par puscenu, ja līgums noslēgts uz gadu. Savukārt, ja līgums noslēgts uz 2 gadiem, tad par puscenu varēsiet skatīties 6 mēnešus. Skatvis – mūsdienīgai pilsētai mūsdienīgs internets un televīzija. Ziņu pusstunda ir izskanējusi. Paldies, ka mūs skatījāties. Lai jauka jums šī nedēļa!